Visiem sveiki! Un es šodien spēlēju Stoneburn Skateboard 2. Un davai sāksim. Man ir šitāds skateboards. Es jau esmu spēlējis. Trinēšu. Nevajag trinēšu. Select. Jūs to redzējāt? Ok, restu. Šito, man liekas, touchgrain skateboard jebkurš māk. Thank you.
zināt, kā šajā spēlē jādara šie triki. Skatieties, piemēram, šīs triks. Jūs atlaidiet uz vienkārši spīdī. Abas. Man liekas, ka šito triku jebkurš zina. Un arī māk. Man 35, es esmu Rocky. Reku, man šī tāda saskrāpēta deka. No šito es, no ko tādā darīšu. No šito arī. Liekas, ka uz šitā es pagaidām beigšu. Labi. Rakstiet komentos. Tāt šito, vai paņemt šito. Pagaidām tikai šito. Labi, visiem tā. Drīz tiksimies.